Saeimas mandātu komisija šodien nolēma rosināt lietu par ētikas kodeksa pārkāpumu deputātes Glorijas Grevcovas izteikumos par Latvijas okupāciju. Grevcova komisijas sēdē nepiedalījās un vēlāk izvairījās no komentāru sniegšanas. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Atnāca uz tā saucamo okupācijas muzeju, to, kurš kādreiz tika saukts par strēlnieku muzeju. Un zināt, fakts pēc fakta nesakrīt. Atgādināsim, ka tā savā TikTok uzrunā janvāra beigās sacīja Glorija Grevcova. Ar iesniegumu Saeimas ētikas komisijā vērsās deputāts Edvins Šnore, saskatot viņas rīcībā vairākus ētikas kodeksa pārkāpumus. Šnore uzskata, ka šādi izteikumi ir klāja ņirgāšanās par okupācijas radīto postu Latvijā. Ar šo te nicīgo apzīmējumu tā saucamais okupācijas muzejs var just arī, nu, teiksim, tādu noslieciju, faktiski noliegt okupāciju. Ja, jeb apšaubīt, faktiski, tas varbūt tā saucamais, tad varbūt nav īstais vārds lietots. Ja. Un tā tālāk, nu, es domāju, ka viss tas kopā, protams, gan pēc formas, gan pēc satura ir tiešām aizvainojoši tiem, kas no šīs okupācijas cietna. Pret lietas skatīšanu iebilda Grevcovas partijas pārstāve. Viņas ieskatā jāsagaida valsts drošības dienesta sāktā krimināla procesa rezultāti. Jā, viņa tur saskatīs pārkāpumu, un tad viņa jāatbild likuma ietvaros. Un nezinu, vai mums vajag divas reizes sodīt cilvēku par vienu un to pašu jautājumu. Balsojumā abi stabilitātei biedri nebalsoja, bet divi deputāti no partijas Latvija pirmajā vietā atturējās. Deputāts Edmunds Ziltiņš skaidro, ka par Grevcovas izteikumiem jāsagaida drošības dienesta rosinātā krimināla procesa iznākums. Šeit komisijā es sajūtu tādu, ziniet, kā iepriekš visi teica to, ka divas partijas, kuras savstarpēji saspēlējoties, pelna sev punktus. Viena saka, ka krievi nāk, otra saka, redz, ka fašisti. Ja? Un šobrīd es uzskatu, ka tieši komisijā šis jautājums nav jāskata. Valsts drošības dienests atklājas, ka šondeļ saktajā krimināla procesā vērtēs arī Grevcovas publiskos izteikumus par Krievijas sākto kāru Ukrainā. Nevajag tur spekulēt un stāstīt, ka tur Krievija kaut kam uzbrūk. Es zinu, kas tur notiek. Es redzu, ka Ukraiņi cīnās pret savējiem. Pēc visām normām tas ir pilsoņu karš. Pati deputāti šodien komentārus nesniedza. Lai arī bija manām frakcijas telpās, Grevcovas kolēģi žurnālistiem apgalvoja, ka viņu visu dienu ir aizņemta, bet vēlāk frakcijas biedri centās iegalvot, ka deputāti nemaz nav redzējuši. Nav, mēs viņu tikko redzējām. Šeit? Varbūt jūs varat viņu pasaukt? Es nepamanīju, ka viņu šeit būtu. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.